Sports atgriežas mājās. 1-1 LV. Sveicināti, dargais skatītāji un klausītāji. Šis ir podcasts izrāviens un ar jums kā vienmēr kopā Rihards Mednis un Gustavs Smelenbergs. Mēs esam atpakaļ NBA. NBA sezona. Nu, tev grūti iet ar to trīs burtu salikumu vispār, jā. NBA. NBA, tu pārsvarā saki. NBA. Sezona sākusies. Pirmās divas spēles ir nospēlētas. JJ Redikam ir pirmā uzvara. Lakers leģenda. Lakers leģenda. Shoutouts Gustavu Kraklam. Bronijs ir uzspēlējis savu... Sveicens Ozolam, Hūčupam. Es dzirdēju interesanti īstenībā lieta par to. Nesaistīt. Izrādās Makans, Rīga, tā marketinga kompānija. Tas viņa projekts Žorža Siksnes šobrīd. Es nezinu, cik tas ir kaut kāda slepena informācija klusībā vai kā. Bet Žorža parādās tur, ko tas zelta zivtiņas reklāmās. Tagad šitas te vintāža tēkrekls stilīgais. Tas normāli. Man patīk, viņa... man patīk, ko viņi dara viņi. Tu paņem marketinga aģentūru kā aģentu. Ir ļoti labi, man tā. Bet tas pat laikam esot tā kā, ne, tas viņiem kaut kāds tā kā, ne tā kā labdarības pasākums esot, bet nu kaut kas uz to pusi. Man nāk pastāt tagad Lindas Lean Short, tā kā būs forši. Kāpēc tam nāk pastāvīt? sveiciens visiem fantasy sezonās. Šogad izrāviens fantasy nebūs. Ļoti vienkārši iemesls dēļ. Man tam nav laika. Pagājušajā gadā nesanāca pievērsties tik daudz, cik gribētos. Tad tur bija daudz raudātāju vārdā Oskars, kurš bija kaut kāds tur draudu, pusdraudu ziņas tur rakstīja, kad kā var būt līga bez noteikuma. Ev, es uztaisu līgu. Mēs spēlējam tā, kā es viņu uztaisīju. Nabaga Oskars piecēlās no rīta un tagad vienkārši... Neko, viņš ir pārāk kaut ko... Drive-by shootings. Viņš pārāk aizrāvās tur pa daudz kaut ko bija sacapies. Čāls izdomājis, ka viņš kaut kāds profesionāls fantasy spēlētājs. Tu negribi nāves draudus, ja šogad piedzīvo sakarā ar fantasy basketbolu. Fantasy, mājās. Labi, bet fantasy sezona arī sākusies. Lakers. Vispār, nu, parakstīt spēlētāji, daudz treneri ir mainījušies. Joe Mazzulli joprojām ir treneru. Goats. Ak, Dievs. Viņš ir Celtics. Tikko Kristaps dabūja gradzenu. Ļoti daudz, kas noticies. Andžejs, demžēl, nespēlēs NBA. Pagaidām, varbūt kaut kas pa sezonu mainīsies. Bet arī ar visu savu posteru danku nenopelnīja. Nenopelnīja vietu sastāvā. Nu. Un mums šodien jāprunā pa mūsu 1-1 jauno aktivitāti. Simtnieks pret simtnieku. Centrs pret centru. Gustavs nekad centrā nav spēlējis. Vienīgo reizi, kad Gustavs centrā spēlēts, ir Barons kvartālā. Nu, Barons, jā, tur. Tu esi nosacīt centrā Rīgas, nu, jā. Jā. Tas es neesmu sodu laukumā bijis basketbola laukumā. Nekad sādzīju. No trīnieka līdz trīniekam skrienu pārsēm. Jā. Bet jā, tā kā mums daudz kam iet cauri. Nu, labi, šonakt uzreiz pirmās spēles, mēs karstais kartupels, jau šonakt jau būs nākamās spēles, uz kurām būs arī mūsu ejās pirmās likmes. NBA ir atpakaļ vecīt. Jā, nu, reāli 12 mēnešu sports šis ir 100%, jo bija kaut kāds, protams, periods, ka vasarā bija klusums, bet bija olimpiskās spēles, bija tāpat basīts, un jā. Nu. Tomēr tas kaut kāds dzīves ritms ir iegājies, ka pirmā lieta no rīta nevis Instagramā ieiet, bet Google appā un paskatīties, kas ar NBA rezultātiem notic. Es nezinu, ko tu izmanto. Tu NBA appu izmanto vai kaut kādu flash score izmanto? Ko? Rezultātiem? Jā. NBA appu. Nu jā, tas ir Instagramā interesanti ierakstīt komentāros, kur aplikāciju jūs izmantot, jo es automātiski googlēju. Ir kaut kā patīk. Ir noteikti cilvēki, kas sporta centrā vienkārši paskatās. Nu, statistikas. Arī starp citu, jā. Bet bija, man liekas, Google Score vai kaut kā tā viņi sauc. Es vienkārši parastā Google lietotnē ierakstu NBA, trīs burtu salikumu. Jā. Un viņš man iedod visu kaut ko uzreiz. Jā. Nu jā. Ko man vajag. Nu, bet Lakers izcīna pārliecinošu uzvaru. Es modos kaut kādos sešos un uzliku uzreiz arī spēli, otro pusi noskatījos. Tu tiešām gribi sākt ar Lakeriem šodien. Kristaps Porziņš saņem NBA gradzenu. Un jā, mēs šeit sākam ar Lakers pirmo uzvaru. Nu labi. Nē, nu runājam par Lakers. Man jau īstenībā nav daudz ko teikt. Lakers savā stilā gandrīz izsēja uzvarētu spēli otrajā puslaikā. JJ Redicks saka, ko gribi. Tur par D'Angelo Russell blondiem matiem vai tādiem sirdī
sildošiem momentiem ar diviem labiem baltiem džekiem Lakers sastāvā, kas ir ļoti netipiski šai frančīzei. Jā, Lakers uzvedzēja pirmā sezonas spēlē. Julius Randles izskatījās, viņa ķermeņa valoda bija arī tāda studējama. Es domāju, ka tur arī kāds pētījums jau var veikt par to, nu kā neuzvesties ar savu ķermeņa valodu profesionālā basketbola spēlē, jau pirmajā sezonas spēlē. Tā kā es ar tādu satraukumu skatīšos, kas tur tālāk to Minnesota notiks. Julius tā mātā bija savu ķermeņa cauri, tu bet, tāds nevīži. Jā, jā, un Anthony Davis ir klāt. Anthony Davis ir klāt beidzot. Viņš burbulī bija pēdējo reizi manīts NBA burbulī Disney pasaulē, un tagad viņš ir atpakaļ atgriezies, acīm redzam. Nē, nu viņš jau bija pagājušo sezonu, bet nu reku, Lakers šogad nav uzvarēti vēl, tā kā. Ko jūs man varētu pateikt? Nu, LeBron un LeSperms kopā. sorry. Man vajadzēja kaut ko pateikt. Pārāk ātri. Pārāk ātri tūs, un okay, es atvainojos. Bet dēls ar tēvu ir uzspēlējis uz laukumu, tas ir noticis, prieks par to. Jā, kā tev patīk NBA pirmgadnieka Daltona iesauk, ko viņam Snoop Dogs iedeva? Nē, neredzēju. Daltons Connects, viņš tur pirmsezonā nospridzināja 20 punktus pēc kārtas, papildu laikā uzvar bija un tā, un sev izsit vietu kārtīgi rotācijā, un Snoop Dogs iedeva viņam iesauk West Side Connect. Diezgan ok. Ok, man patīk. Man patīk. Priekš baltākā baltā puika aiz Austin Reeve. Jā. Austin Reeves United es apdraudāts bišķi. es redzēju. Nu tā, tīri, varbūt bišķi filozofija, bet tas, ko es redzēju no tās ceturtdaļas, ko es šorīt pirms braukšanas šeit paskatījos, tajā Lakers spēlē, tas, ka J.J. Redix viņš pats bija metējis. Jā. Un es runāju par basketbolu, nevis kaut ko citu. Bet viņš bija metējis, viņš acīm redzami cenšās iedrošināt līdzīgu mentalitāti rukijiem. Jā. Nu, kas parasti baltādainiem rukijiem, tas ir vienīgā lieta, ko viņi dar, var iemest 3 punktu metienu. Bet šeit bija interesants moments, ka LeBrons gāja uz galu līniju, viņam savilkās kā parasti, viņš izmet ārā diezgan traku piespēlēt un West Side Connectam. Un viņš uzreiz lika pār rokām catch and shoot metienu. Un pilnībā bez raustīšanās, un tas ir tas, ko es gribu redzēt no rukiem. Viņš to metēni gan pa dēlu uzlika, bet man patīk redzēt, ka viņš met bez nekādām šaubīšanām, ka viņš tic saviem spēkiem un ka treners viņam dod to zaļo gaismu. Un tādā komandā, LeBron komandās tas vienmēr bija sakārtīgi svarīgi, tas, ka metēja met un viņam dod to spacing, kas viņam ir vajadzīgs. Jā. Nu, varēsim redzēt, kā pieredzējis NBA spēlētājs vada konkrētu komandu, vada, jo viss, kas nāca salīdzinājumā, pirms mēs skatos to Starting Five Netflixā, un ko Darvins Hams darīja pagājušajā sezonā, un tad liekas, ka viņš ir tas, ko tu teici, kādā koledžā, ka viņš tur liekas skraidīt vairāk, un nu, kaut kādas, nu, tādas filmu mentalitātes piekop, nevis reāli trenē viņus. Jā, bet tas laikam man vienmēr kaut kā bijis bišķi, es nezinu, tā kā, nevar laikam mīsto tādu īpašību sārdu atrast, tā kā aizvainots, bet nu, tā kā neizpratnē par to, nu, ko vispār tie NBA treneri dar, nu, viņi tā kā butaforijas tur uzlika. Katru reizi, kad tu klausies kaut kādu timeout, un tu viņu aptver, nu, let's go guys, tur, nevajag, lūdzu cenšaties, tā kā man nākamā daļa atlaidīs aptver, nu, tā ir vienmēr tas NBA treneri lāsts, tas ir. Yeah. Bet, nu jā, tas pats tavs minētais Joe Mazzulla, un, nu, labi, Mazzulla jau varbūt arī līdzīgs beigais psihologs un tā tālāk. Redzējām to klipu ar Kristapu Porziņu, par ko mēs droši vēlāk parunāsim. Bet, nu jā, nu, tas krāsa atšķirās ar to, ko Eiropā dara. Tur viņi tur runā tikai stratēģiju, un tur sveiciens Jānim Gailītim. Jūs visi atceramies to klipu, ka viņš vairākas valodas miksējot dalījās ar sajūtām par savu komandu spēlētāju. Nu tā, nu tas... Tas stils ir citādāks, tā ideja ir citādāka, viņi vairāk tādi motivatori ir nekā stratēģisti kaut kādi, bet, nu jā, tad mēs esam Lakers 1-0 šogad, cerības, nemirst pēdējās cerības, jau ir nomirušas man katrā ziņā Lakers sezonas kontekstā, bet, nu jā, būs interesanti redzēt, cik tālu viņi aizies ar šo jauno komplektāciju, jauno veco. Kad sportā iestājas klusums, tas nozīmē tikai vienu. Gatavojies negaisam. Caur
darabā birzi gāju, ne zāriņa nenolās. Sports atgriežas mājās. 1-1 LV. Jā, Lakeriem. Es šogad redzu lielu potenciālu. Tiešām. Man patīk, ka wow. J.J. Redix. Nepārproti, liels potenciāls ir play-in sastāvā apmēram. Nevis play-in, bet play-in turnīrā tikt. Viņš kārtē... māk uz tāflītes ragus uzzīmēt un flopī. Jā, jā un Lebrons māk viņus otrādāk izspēlēt, arī apgriezt. Jā. Viņš saprot, viņš atšķir labo no kreisās puses. Jā, nav tā kā man. Un... Bija mums problēmas ar to, jā. Un, es domāju, ka ir varbūt divkārtējie iekšā zonas čempioni jau. Kas tagad wow. Arābijas kausas, wow. kā viņi tagad sauc īsti, tur jau... Pagaidz ceru, ka tu joko. Nu, jā, nu kā viņam viņš... iedeva vārdu kaut kādu tam kausam? Jā, the highest number 2, jā, NBA Cup. Jā, Emirātu NBA kausas. Ok, nē, tas tikai sponsors. Jo viņiem ir, ja nemaldos, tajā televīzijas līgumā ir norādīts, ka cik 8 gadi kaut kāds tur, kur būs tas turnīrs, kad ir labi aizgājis. Un sākums jau bija interesants. Ir interesants, bet labi, sezonas sākums. Īsi vēl par otru spēli, kas pa lielam bija 18 plus kaut kur vajadzēja stūrī būt. Jo, protams, Ķeltiem pasniedz Gredzenus. 18. Banerīts, jā? 18. Tur. Nu jā. Cik kāds skaits? Paņem visu sāles paku uzber uz manām vēl joprojām nesadzījušajām brūcēm. Nu, Lakeriem cik ir Los Angeles? Nu, 4 vai 5, cik tur viņi? aiziet. Ko tu vēl var pateikt? 17, vecīt, 17. 17. 18, ja iekšā zonas turnīriņai skaita. Jā. Tieši tā. Kāds tev sajūts ir, kad Dallasā viņi arī pacēla banerīt pirms sezonas par to, ka viņi ir konferences fināli? Jā. Okay? Nē, nav okay. Nu, priekš tā, ka viņiem ir tituls, bet, nu... Es saprotu, ja Clipper tā darītu, bet Dallasa jau tā kā var arī nedarīt, man liekas. To. Nu, tā. Es domāju, tas tāpēc, ka Cubans vairs nav pie stūrs, tad viņš tādām muļķībām sāk nodarboties. Bet kad viņi pacēla? Pirms sezonā? Pirms sezonas, jā. Pirms pāri dienām viņi pacēla. Es tieši domāju, cik tas būtu absurdi, ja viņi sezonas pirmo mājas spēle tur ar rokām aiz muguras asarām acīs skatītos konferences titulu banēt. Es tur baigi neiespringu, bet manuprāt, pat viņi pacēla viņu treniņu tajā. Nu, okay, tas jā. Ir okay. Man liekas, ka ne pat lielajā. Bet jā, okay, nu, tā spēle bija, jā, pornogrāfija tur nomētāja ar trīspunktniekiem met ar tādu pretstāt kā zem groza apakšu, tur pilnīgi nekādā variantā nevarēja būt uzvara, un es domāju, ka tā arī tika noskaņota. Teitums 37 plus 10? Jā. Vai viņš priekš tevis ir agrējis MVP? Es neprastu tev paredzēt, kurš būs NBA, tas būtu vienkārši absurds, tas būtu kaut kāds jauns rekords pēc pirmās spēles, mēģināt pareģot, kurš būs sezonas MVP, bet vai viņam ir cerība? Vai viņš iet uz to drīzāk? Es domāju, ka viņš neiet uz to, bet cerība viņam ir viennozīmīgi. Viņš ir nu, pēc olimpiskās fiasko, jāsaka, kad nevarēja viņš tikt īsti tur sastāvā. Nu, viņam ir šeit tāda angliska redemption, atpakaļnākšanas sezona, bet kāda atpakaļnākšanas sezona? Viņš ir NBA čempions. Nu, labi, Jalen Browns nosmēla tās balviņas no viņa, kurus viņš varbūt gribēja. Bet nu, ļoti labi, nu, ir iedzināts uguns zem viņa dibena varbūt tāds neliels, kad ir, hei, tu izcīnīji čempionu tito, bet tev daudz kas jāpierāda. Un es esmu par to, vai ziet. Nu. Es skatos uz to Knicks box score, jā. Tehnisko protokolu. Jā. Un... Ožiena Nobilova spēle, ne? Es kļūstu pesimistiskāks par to vispār komplektāciju. Nu, jā, Mikails Bridges, es vispār teicu, ka tas būtu pilnīgs tā kā murks, ja jūs paņemsiet fantasy komandās Mikails Bridges pēc tā, kā viņš metiena tehnika ir sačakrējis starp sezonā. Bet, nu, reku 16 punktus viņš iebakstīja 35 minūtēs. Ļoti efektīvi metieni. Miles McBride nebija gluži, tā kā uz manas bingo kartiņas pirms spēles, ka viņš būs spēles rezultīvākais spēlētājs New Yorkai.
Kārl Antonijam Taunsam, viņam tur piezīme problēmas bija, kāpēc tikai 24 minūtes viņam. Un, nu jā, ja Jericho Sims spēlē 24 minūtes, tad man ir lieli jautājumi par to komandu. Kāda viņa ir šobrīd. Redzēs, kas tur, tā kā, uz kur tas nostāsies. Visdrīzāk mēs zinām, kur tas nostāsies. Droši vien, ka Josh Hart būs galvenais Knicks centrs, tā kā vislielāko sezonas daļu. Pagriežam uz otru pusi, Alex Horfords. Ļoti demokrātiski sadalīts minūtes Bostonā. Alex Horfords turpina spēlēt 30 minūtes 47 gadu vecumā. Tā kā es domāju, ka Bostonā ar nepacietību gaida Porziņu atpakaļ, lai gan Luks Kornets un Xavier Tillmans arī ir diezgan solīdi sev parādījuši. Un ar visu to plus 23 pret šo Knicks komandu tik komfortabli tieši tajā gredzenu. Gredzenu dienā, kad parasti visas komandas nosēžās un nav tas uz tā emocionālā viļņa, ka tev iedot to gredzenu grūti kaut kā būt tik izsalkušam un iet pēc asinīm uz laukumu, tad man liekas, ka jā, tas parāda to, kādā līmenī tā Bostona šobrīd ir. Man liekas, tur ļoti liels darbs ir Joe Mazzulla, kas ir, manuprāt, nu tāds tur bija stāsti, jā, nu, redzot tā, ar kādu noskaņojumu viņš iet, uz, nu, kā viņš atbild mēdījiem un to pašu arī dod, bija klipiņš, ko tu pats nošēroji X platformā, cik tīzlīt izklausās X platformu Twitterī, par to, kā viņš iedvesmo un jā, tas, ko mēs Eiropā reāli nevaram redzēt, nu, viņš ir pilnīgi tādā citā mentalitātē, nu, bez variantiem viņam ir... Tas kā viņš, nu, man patīk tos, ka tāds treneris, ka viņš tāds nopietns, nosvērts, konkrēts, viņš zina, ko viņš grib, viņš zina, ko viņš var dabūt, viņš zina, ko viņš var izspiest no tiem spēlētājiem, no komandas kā tādas. Nu, pagājušajā sezonā tāds pierādījās, nu tu viņu sauc jau projām pa second row Joe, bet, nu, atceramies, ka teātrī pirmā rinda nav labākā tam skatām uz visiem. tas klips bija tāds, ka Joe Mazzulla Celtics galvenais treneris sēža Krista Porziņu uz tā masāžas galdu vai uz kušecu, kur viņi tur bija, viens un tas pats, jā. Un viņš saka, tur Krista, ja es kādreiz kaut kā, nu, ja es tā kā esmu pretrunā ar sevi vai kaut kā neesmu tā kā atbildīgs vai kaut kādā tādā veidā, es nezinu, burtiski iztulkot to frāzi, ko viņš teica, bet es tie, ja es kaut ko daru nepareizi, tad uzreiz saki man to. Jā. Tur man atbildīgi par manām darbībām. Un, nu jā, es aprakstīju šo epizodu ka tādā veidā, ka, manuprāt, Eiropas basketā tas nekad nenotiks, jo tas trener ego un kaut kā tā mentalitāte visam kaut kā citādāk ir. Pēsiču saka, davai veči. Mēģina pazemot vienkārši. Un tad, nu, Žans Peiners neskaitāms reizes ir minējis visās intervijās, ko viņš ir bijis, ka viņam vienkārši līdz kaklam jau bija tas, ka treneri konstanti pazemo viņam vienkārši pieaugušam vīrietim, tas nav vajadzīgs. Un tā kā ir atsvaidzinoši redzēt, ka treneri sāk kaut kā tā darboties. Tas viss ir okei. Okay. Jā, es vienkārši pazaudēju savu domu, bet kopumā es redzu pozitīvo tajā visā. Un vienkārši man liktos amizanti, ja tur sēdētu, piemēram, nu, nevis kaut kāds Kristaps Porziņš, Džo Mazzulla, bet kaut kāds Armands Šķēli vai Kaspars Kambala. Vai, nu, es nezinu, Kristaps Valters, tā kā, nu, es šos cilvēkus nepazīstu tik personīgi, viņi ir noteikti labi cilvēki savos lokos, bet kā basketbola personības, tas ego ir vienkārši kosmisks. Un es domāju, kā viņi reaģētu uz šādu treneru frāzi, ka viņi visdrīzāk ir uzauguši vidē, kur treneri viņus laik pazemo, tad treners atver tās durvis, ka tu vari runāt viņam pretī vai kaut ko tā kā teikt pa savam. Tas būtu interesanti redzēt to dinamiku kaut kā tajā visā, bet, nu jā, tas tāds. Interesants pavidiens uzsākoties Celtics sezonai. Nu, visi tie stāsti par to, ka nu, tas Mazzulla jau starpsezonā tā kā psihopāts teica, ka visi mēs neesam apmierināti, nesam nekādas svinēšanas, mēs nākam uzreiz un mēģinam atkal uzvarēt un tā tālāk. Tā kā, to mēs redzējām arī pirmajā spēlē. Jā, treneris, kurš nu, nebija, nu, viņš bija asistents Udokam, bet viņš nebija galvenais asistents. Zaparnost, nu, kad viņš ticis tieši ir pie stūras, un būtu interesanti redzēt, dzirdēt kaut ko vairāk no Porziņa, ja mēs varētu dabūt Kristaps podcastu, paklausīties, kā ir, kad tāds čals ir pie komandas grožiem jācaparnost. Bet, nu,
tās atbildes ir vienkārši. Es ieteiktu visiem, visi, nu, daudz noteikti dzirdējuši jau, bet nu, ka viņam paprast vienkāršs jautājums par spiedienu un tā, un viņš atbild tik eksistenciāli. Jā. Mēs tāpat visi nomirsim. Kāds spiediens? Un tā arī ir īstenībā. Nu, tur tās sierainās atbildes, ka tur, nu, nu jā, spiedienu rodās dimanti, un mēs esam tie dimanti. Bet tā, mēs visi nomirsim. Tu beigās noskaidrē, no kā rodās dimanti mums bija? Epizode viena. Saspiežās voglītes. Pa miljoniem gadu. Kā atkal tā paša grābeļa kā. Es kā vidusskolas medmāsiņa, man patīk voglītes, jā. Mums vidusskolas medmāsiņa visiem, tā kā tev asiņa, tev vaļāja brūciņa, tev kuņa piliens daudz. Tev... Pa kumelīšu tvaiks pār. Tev smadzeņu satricinājums, kuņa pilieni. Tev sāp vēders kuņa pilieni. Tev ir saindēšanās kuņa pilieni. Tev ir... Spagriez potīt. Kuņa tev ir tu apdedzinājies kuņa pilieni. Viss. Tā kā jā. Medmāsiņu met no skolas ar paņem rekuši to iepilīt. Sākās ūdentiņu iesniedzēt. Labi, pārējās spēles un vispār, kas notiek mums, kas notiek tālāk. Daudz par komandu spēlētājus papildināja, ne, bet pagarināja līgumus, jo bija tās pēdējās dienas, kad to var izdarīt attiecīgi spēlētāji, kuri likās vai pagarinās vai nepagarinās. Ļoti daudz pagarināja. Kas tev iekrit acīs? Nu, nekas jau tur pārsteidzoši. Viss pa lielam tāds arī to, ko sagaidīja. Nu, tur, nu, kas vairāk, īstenībā, kurš nepagarināja to pašu Jonathan Kaming. Viss gaidīja, ka būs viņš nākamais stārs, bet nu, īstās, kad nevar vienoties. Un atceramies vienmēr par visiem līgumiem. Visur ir divas puses un dažreiz pat trīs puses ir. Nu, ja tu esi bipolārs. Jo nu, ir spēlētāja puse, ir komandas puse, un tad ir tie, kas piemēram, no spēlētāja puses viņus asistē un runā. Nu, tur, kā mēs zinām, Kavai Lenardam, ka tur ir onkuļi un viss pārējais, kas viņam dod visus padomus. Un tad ir, protams, no komandas, ko viņi nedaudz grib ietaupīt, vai viņi redz to vērtību tiem spēlētājiem. Nu, jā, kaut kā tā. Kavai Lenards, jā. Nu, tur īsi Trace Murphys, 4 gadi, 112 miljoni, Pelikāns nostiprina aizsardzību. Jalen Greens pirms pāris gadiem bija top draft izvēle, 3 gadi, 106 miljoni. Mēs redzam ar citu visiem šiem pirmgadniekiem, kuri iespējams ESPN un NBA top 100 ir virs Porziņa, ka viņiem nāk lielāks naudas, tāpēc, ka nāk tas TV darījums. Jalen Sucks, viens no labākajiem aizsargiem, kas ir līgā tādiem nenovērtātākajiem, bet varētu teikt 5 gadi 150 miljoni, arī 30 miljoni gadā līgums. To var saukt par nenovērtāt, bet jā. Nē, nu tagad viņš ir novērtāts. Bet viņš ir pārvērtāts priekšņi. Nu. Alprens Šengūns 5 gadi 185 miljoni. Cik miljoni? 185 5 gadi. Tas ir nu, 30 pēdējā sezonā viņam bija iespaidīgāk. Kas ir interesanti, ka viņš paaugās, man liekas, tā kā fiziski. Nevis pāris tā nozīmē, bet jā. Jā, Jelens Johnsons Atlanta 5 gadi 150 miljoni. Nu, redzam, tas, kas liels likās toreiz, ka Porziņas cik tur noslēdz gadus 170 miljonus Dallasā, nu tad ir nekas tā tas nav īstenībā tādā lielajā bildē. Tas naudiņas attīstās, jā. Jā, nu, un... Moses Moody's, tarp citrunāju par Golden State, Moses Moody's tika pagarināts, Kuminga netika. Jā. Redzēsim, es domāju, ka Golden State vienmēr, nu, tā kā īstenībā vienmēr bijuši ļoti prātīgi ar līgumiem, vairāk vai mazāk. Vismaz viņiem ir bijis jābūt ļoti prātīgiem. Jā. Un tāpēc no tā arī bija tas slavenais kaut kāds tas izteiciens, ka viņi ir gaismas gadus priekšā citām NBA komandām, jo viņi tomēr... Kaut kādā ziņā viņi netīšām ieskrēja tajā savā kaut kādā dinastijas ērā, jā, bet no otras puses viņi diezgan plānveidīgi arī gājas to, lai sakombinātu Kleja, Karija, Dreimonda un tur pa vidam arī Iguodalas un pēc tam Duranta līgumus vienā komandā, nu tur ir, tu nevari tā kā tūkē spēlējot, vienkārši visiem dod maksimālās naudas un tev nekas par izslēdz salarī kapu noteikumu ārā un dari, ko gribi.
Tur viņiem viss kārtībā bija ar to plānošanu. Tā kā es domāju, ka mēs redzam kaut ko līdzīgu, ka viņi tomēr grib apskatīties to Kumingu darbībā šajā sezonā, kur atkal viņiem ir varbūt pat kaut kādas nedaudz augstākas ekspektācijas, kā pēdējā gadā bija, pēdējā sezonā. Tā kā jā, es domāju, ka viņi tad kaut kā tā pieies tam. Samotivēs Kumingu spēlēt varbūt labāk, viņš viņu kaut kādu tādu svaru uz pleciem uzliksies to, ka Mundijam iedeva to pagarinājumu Kumingam, tā kā, lai viņš nopelnītu tās lielās naudas, lai gaidītu. Redzēsim, jā. No otras puses arī, nu, Kumingi var, es domāju, ka viņš ir kaut kādā ziņā aizvainots bijis par tām visām sezonām, cik jau pirmajām divām vai trīs sezonām. Nu, viņš varbūt redz arī, ka viņš var nedaudz pagaidot vēl vairāk nopelnīt, vēl vairāk uz 5 gadu līgumu dabūt uz lieliem miljoniem, uz, nezinu, 30 plus miljoniem, ka redzam, ka tos pa labi pa kreisi dod ārā, bet, nu, labi īsi pa Golden State komandu. Var kaut ko izspiest? Viņi var top 6 iespiesties ļoti spēcīgi. Ļoti spēcīgā. Nu labi, teiksim tā, play-in turnīrs laikam būtu reālāk viņiem. Kyles Andersons, Stephs, Greens, Buddy's Hields, nu, Kaminga, Lūnijs, protams, Lūnijs, Mūdijs. Tā rietuma konference vienkārši neiespējama šobrīd. Top 6 ir, man liekas, dabūt rietumu konferencē, nu es negribu tā kā kaut kā šausmīgi eksistenciāli un pārspīlēt izteikties, bet man liekas, ir tik top 6 pēdējo 2-3 sezonu rietumu konferencē, labi, ne varbūt 3, bet pēdējo tagad šī gada un pagājušā sezonas rietumu konferencē, tik top 6 ir, nu, tikpat grūti, kā agrijos 2000, tik top 2, top 3, nu tā. Tā kā... Ja mēs skatāmies, ja mēs pavalkam to bildu ārā, pēc Valdu Valteru vārtiem Pacific divizionā, kā viņš saka, viņi pat tur var netikt top 4 niekā no 5 komandām. Nu labi, viņi cīnīsies ar Lakers. Reku, Lakers, Warriors, Clippers, Suns un Kings. Nu, Suns varētu būt pirmie, Kings, Clippers. Labi, traki divīzija, Ir traki Clipperos vispār, kā viss notiek, viņiem ir tagad jaunā arēna. Viņiem ir 2016. Gada Hardens atpakaļ. Viņam, es tā ir slikta lieta laikam, jāsaka. Nezinu, tu negribi skatīties 60 punktu triple doubles? Es gribu redzēt, ja viņš to varēs izspiest. Es vienais gadā ieeju YouTube, es kāršu paskatos Harden 2016. Gada sezonas highlights. Nu, tīri, lai iedvesmotos savā amatieru basketbolu. Tas ir kaut kas fenomenāls, ko viņš darīja tajā gadā. Tas ir pārsteidzoši sen jau, bet jā. Kad sportā iestājas klusums, tas nozīmē tikai vienu. Gatavojies negaisam. Rābā birzi gāju, ne zāriņa, ne nolāk. Sports atgriežas mājās, 1-1 LV. Jā, tas likās, ka... Ņemsim vairāk, ka Hardens ir bijis uz kādiem 1500 striptīs klubiem kopš tā laika. Un Los Angelesā viņi ir gan daudz. 8 gadus vecāks, jā, arī vienlaicīgi. Tā kā diez vai mēs kaut ko tamlīdzīgi atkal redzēsim. Jā, nu kas tev vēl ir iekritis acī, kas tev vēl patīk kaut kāds mēs mazos pareģojums varbūt par rookie of the year vai parunājam par Andžeju šitajā visā līguma sakarā. Jā. Jo jā, es nekādu baigo insaidu nezinu. Neesmu runājis visapkārt. Atcerēsimies ap divi. Ko atcerēsimies? Mums pat Jāntīm arī aprunā nedaudz. Džīz, nu tuliņu īsti pēc Andžeja uzreiz mēs varam pāris lietas. Es nezinu, varbūt tev kaut kas vairāk sakāms, bet tā... Es jau aizvaru, pāris, jā, tā Andžeja situācija, tur droši vien ir Kalnīte, Kalnītes pareizi viņam ir. Jā. Būtu Kalnīte, būtu labi kaut kādu preses relīzi no Kalnīša dabūt par to visu situāciju. Es ceru, ka tā nauda bija garantēta, ko viņš parakstīja. Nu tāda vienkārši kaut kādā personiskā līmenī, jo paraksti viņam, ja nemalas bija 2 gadu līgums, jā. Man liekas, ka 1 gadu, 2 dienu kaut kā, jā, bet, nu, zin kā, es un skats... viņam iedeva to līgumu, un tad vienkārši pirms tā kā sezona sākās aizsūt prom, nu tas tā kā likās kaut kā savādi, un varbūt pat kaut kādā ziņā akmenis aģenta lauciņā, ja tur tās viss nebija lietas tā kā akmenī kaltas, un tā tālāk, jo Andžeja nebija tā, ka viņš savu nepierādīja, vienkārši problēma ar Andžeju bieži vien ir tā, ka
Viņš ir labs spēlētājs, ļoti solīds spēlētājs, vienmēr izdarījis pareizās lietas laukumā. Bet tad, kad viņam kaut kas nesanāk, tas izskatās diezgan slikti. Nu, tā ir visi viņi gabarīti un tas, kā viņš kustās laukumā. Un tā, tad, kad viņš bija tas klipiņš pa Twitter klīda apkārt, ko viņš postā mēģināja spēlēt. Un tur trīsreiz apgriezās ap savu asi un pa stīpi knap trāpīja. Nu, tā, nu, tas uz tādu pliku neabruņotu aci, ja tu neiedziņies spēles kvalitātē un kā viņš palīdz komandām kļūt labākām un uzvarēt, tad tas vienkārši izskatās slikti. Un tad bieži vien komandas, es domāju, tāda emocionālā fona pieņem arī tos lēmumus. Šajā gadījumā arī, es domāju, ka Andžeja vecums spēlēja lomu, jo tas Liams Robins, nu, jaunāks spēlētājs, viņš ir vairāk tā kā atbilstošāks tam, atbilstošāks tā 12., 13., 14. Spēlētāja lomai tajā pagarinātajā NBA sastāvā. Un Andžejs, viņam jau tūlīt 29, 30 gadi, ja. Viņš ir tā kā vairāk veterāns jau nosacīti, un viņam kaut kādu savu lomu būtu jāspēlē citu, kas nav šiem klubam šobrīd paredzēta. Ja. Jā, viņš to, ko es redzēju un lasīju, tā kā daudz atsaucās, viņš tāds, Andžejam nav 20, bet viņam ir 28, viņam ir 29. Viņš 28. ir vēls, ļoti vēls 95. gads, es nemalzu, viņš kādā 31. decembrī dzimts vai kaut ko tam līdzīgi. Jā, 28 gadi, jā. O, viņam 28 gadi, tāds, nu, likās, ka viņam vajadzētu būt pilnākam, bet... 20. decembrī, jā, viņam 28. Jā. Bet Andžejs, nu, sagādāja īstenībā tādu vienu no... labākie. Nu, rītīgi labs posters. Man acī... Top 5 latviešu danks Ziemeļamerikas basketbolā, ever? Pilnīgi iespējams. Pilnīgi iespējams. Tas būtu klipi. Nu, rītīgi skaists posters bija. Un galvenais, kad... Tāds vienkārši off-topic, bet biedžas danks pret Phoenix. Tur, kur viņš amārem iecirt pāri, man, tas varētu citu, būt labākais. Starp citu, man tieši viņš tajā dankā atsita biedriņu. Nu, tad tāds pēc ģermeņu valodas un viss tāda staltuma, kā viņš spēlē. Jā, tas bija ļoti labs seitriets, kā latvieši teikt. Visa tā sadarbība, viss tas klips, man vairāk pat patika tas, ka viņš tajā uzbrukumā, viņš saņēma bumbu, viņš tur apgriezās ap savu asi nofeikoja, uztaisīja handoffu, atmet atpakaļ, vēlreiz izgāja to pick and roll, atkal handoffs ierāvās. Nu, viņš tā kā uztaisīja komandas spēli ar trešās šķiras NBA komandas biedriem. Nu, kas ar ko ir grūti izdarīt vienkārši. Iedomājies, ja viņš to handoff ar Damian Lillard skriet, nu tā. Jā, no vienas puses Lillards droši vien būtu trojku uzžarījis, vienkārši, nu tā. Bet no otras puses viņš var uztaisīt komandas spēli, kur tas ir tā kā, nu, nereālistiski diezgan. Un tas, nu, tādā ziņā Milwaukee, nu, palaid garām normālu centru. Es uzskatu. Un tā, tas var būt mans tagad neobjektīvs viedoklis, bet nu... Nu, to, ko viņi gribēja, kad ir metiens. Kad ir tas no trīnieka, Andžejam rociņa mīksta, bet viņš nav ritīgs trīs punktu metējs. Tā nav bijusi viņa loma. Viņš var tošu šos metiens mest, bet nu, jā. Jebkurš tāda līmeņa spēlētājs treniņos mierīgi var mest, nu, teikt, ar 60-70% prezistāt trejačs, bet... nu jā, nu viņam pēdējais slip screens, pirms tam divi ghost screens saucamie, kas ir, nu, tā kā tu rādi, ka liks, bet neuzliec. Un divi īsti bloku, tā kā viņš uzlika trīs blokus, palielam, trīs bloku veidus, līdz tika, tā kā, nu, rītīgs melnādarbs. Viņš ir parādīja tajā pirmsezonā, ka viņš ir melnādarbs darītājs, viņš gatavs to darīt un ir okay. Nu, es ceru, ka mēs cerams, ka viņam atradīsies vieta kādā komandā, varbūt, es nezinu, vai viņš grib gālīgā vēl spēlēt vai uz Eiropā kā skatīties, tad Andžejs vēl ir meklējumos, bet cepur nost par viņu to, ko viņš izdarīja pirmsezonā mazā laikā, ko viņam dēja spēlēt, pietiekami samet punktiņus, nebija nekāda tur baigie lielie faileri, izcēlās, nu. Šobrīd es, man galvenā tāda cerība Andžeja, ka viņš... Viņš varbūt kaut kā nepareiz izklausās, bet vienkārši, ka viņš finansiāli nodrošināsies visai dzīvei un vēl tālāk, ka viņš dabūs stabilu komandu, kurā viņš arī finansiāli apmierināts un viss notiek. Viņam nav šitā raustīšanās, viņam nesen piedzima otrs bērns jau. Un, tīri no tāda personīgā viedokļa, es gribu, ka viņš tā kā nostabilizēs, ka viņam nav šīta raustīšanās un tā tālāk. Jā. Par raustīšanos runājot. Šī varētu būt Izraēlu un Austrāliju labākā pārēja.
segmentu. Nē, tā kā smiekli īstenībā. Nu jā, nē, nu, tas nu, tur ir jāsmējās un jāraud. Jā, nu, jā, es īstenībā tā kā satraucies esmu. Nu tā. Zini, kā no vienas puses man liekas, ka tas ir varbūt pat kaut kā pozitīvi, lai cik tas kaut kā ironiski vai stulbi neizklausītos, ka ir tas kliedziens pēc palīdzības. Nevis pēc fakta jau mēs kaut ko uzzinām, nu tā. Bet, nu jā, trak tā situācija. Nu, Džeks tur normāli Instagram laivā. Ar tabletēm, ar Sedakovs dziesmām fonā, pulveriem. Tur rādi kaut kādas skats pāri margām. Nezinu, kaut kādas ir zīmes, kad tiek. Jā. Nu, ir smagas tās privātās dzīves lietas realitātē tur šķirts, bet nu, Jānis kaut kā, nu, viņš meklē sevi jau ilgi, jā. Meklē sevi basketbola laukumā ilgi, meklē savu komandu, viņš to nav atradis, viņš ir viskaut kur uzspēlējis. Tas, ka, zinu, ir interesanti, tas, ka viņam tie pieraksti kaut kā, nu, viņi nav tik seni. Un viņš bija izlasē pirms cik 2-3 mēnešiem vēl. Jā. Pēc Pārakstu to slīdu spēlē. Nu, es baigi jūtu līdzi tīri no tā basketbola viedokļa. Es gribu, ka viņš spēlē kaut kur normāli. Jo tāds sajūta, ka viņš 10 gadus nav spēlējis nekur normāli. Nu, tas ļoti pārspīlēti, bet nu, tāda pēdējā, man liekas, tā arī nebija īpaši stabila lieta, bet es atceros, ka nu, tā, viņš tie Olimpiakos nokļuva. Un tā likās, ka nu, būs Džeks beidzot izsities kaut kādā tajā, kaut kādā ešalonā. Spēlēs tajā līmenī un tā tālāk, bet nu, šķiet, ka viss ir gājis kaut kādu tādu viņveidīgu ceļu uz leju kopš tā brīža. Jā, kaut kas noteikti kaut kas ir saistīts ar privāto dzīvi un kaut kas nē, bet nu, cerams, ka būs, kad viss būs ok, sakārtosies. Nu, šobrīd man nu, tīri cerams, droši vien kaut kāds basketbols un ģimene un radi ir tāds galvenais, kas var glābt šo situāciju priekš viņu. Viņš vienkārši var profesionāli izpausties un atrast kaut kādu savu identitāti atpakaļ un tā tālāk, bet nu jā. Trak, kādā ziņā... Uzrakstiet atbalstošu vēstuli Instagramā, Džekam, jo... Jā, varbūt nevajag nolikt šajā brīdī, jā. Bet kādā ziņā šīs būs lietas arī, kuras potenciāli nākamā komanda, kur varētu izvērtēt viņu dalību, pastīsies un zinās un ierakstot Jāņa Timu vārdu, šī ir pirmie pieraksti. Tagad visu ziņas portālu, tas laikam ir jāstulbākais. Zeltaniem vēlk visu ārā un mūsdienās NBA nē, bet jebkur spēlētāji pirms viņu nolīkst, viņu noskauto uzjautā vecajiem treneriem, pazīstamiem un tavu vārdu iegoglē. Un tas kaut kā nāks apakaļ. Cerams, viss būs ok. Kādā ziņā, lai nav tik traki, kā tur pāris jau kaut nu, ka likās jau, ka kaut kas varētu notikt, bet nu iztās, kad nav tur, nav tik traki, kā kāds daži bija uzrakstījuši jau. Sportā ir vairāk enerģijas nekā upe. Gribi iegūt vairāk? Peldi pret strauni. Upe nēs savu azolīņu ar visām bitītēm. Sports atgriežas mājās. 1-1 LV. Jā. Tur uzreiz kaut kāds tur personīgās lietas cilvēki vēl kārā, tur pa finansiāliem jautājumiem un tā tālāk. Nu, tur droši vien, ka mēs varam vispār neko nekomentēt par to. Vienkārši es domāju, ka galvenais, kāds cerpīgs, ko es domāju, bet galvenais priekš viņu atrast to kaut kādu stabilitāti šobrīd dzīvē un darīt to, kas viņam patīk. Vismaz man šķiet, ka viņam basketbolu patīk spēlēt. Viņš ir bijis emocionāls par to basketbolu saistībā ar visādām komentāriem un sajūtām un darbībām, tā kā es domāju, ka basketbols tomēr viņam vēl tūs sirdī ir un varbūt jātiek, novēl viņam atrast klubu, jā. Jā, kaut kādā ziņā varbūt Jānim jātiek pār sevi, jo mēs redzam Rolands Freimans forši interviju ļoti, viņam bija cik 19 gados 17 klubi. Jā. Čels, kurš mīl vienkārši basketbolu, kuram patīk spēlēt, viņš zina, ko viņš māka darīt laukumā, ko viņš var piedāvāt komandai, un viņš ir priecīgs par dzīvi. Jā. Nu, un viss ir kārtībā. Tā intervija ir fenomenāla. Cik viņa 2,5 stundas, man liekas, tā intervija kaut kas tālīdzīgs. Es vienkārši smaidīju, priecājos par to interviju. Jā. Ļoti forši intervija Andrejs Siliņš un Rolands Freimans. Jā, iesaku visiem noklausīties. Kad, jā.
Ir forši klausies intervijas, kad māk intervētājs prasīt jautājumus pareizos. Jā, tas, ka tā personīgās saikna līdzīgi, kā mums bija ar Andžeju, ka mēs tur runājam Andžeju, un es viņam prasīju, viņš atcerās, kā viņš mani vecstāv vienā mašīnā brauc no olimpiskā sporta centra pēc spēlēm mājās. Un tā tālāk. Tā, tas uzreiz var izvilkt kaut ko tur interesantāk ārā un tā viss. Jā. Kaut kā tā. Tā. Mēs, cik mums ir laiks vēl? Cik mums ir pagājis? 40. Vai tu vēlētos izvēlēties pareģot gada balvas? Jā. Jā? Ievadās teicām, ka mēs to nedarīsim, bet aiziet. Nē, tu gribi vai nē? Aiziet, jā. Aiziet? Aiziet. Gada pirmgadnieks. Daltons Connect, Westside Connect. Ok. Mēs varam pierakstīt kaut ko šito kursu, kāds mēs viņam bijām pikus. Es ļoti impulsīvi šiem atbildēšu. Jā, viss kārtībā, ļoti labi. Ļoti tev impulsīvi. Ļoti labi. Mēs varam īstenībā var pastīties pat, ja nemaldos, kur viņas ir gada pirmgadnieks līkmes, ir 1 LV, par kurš izcīnīs. Bet es saku, Zaks īdīs. Sārs nebūs. Nē. Vašingtonas ģenerāļos spēlēdams. Nē. Viņš tur varēs izpausties uz urā. Nu, tur Carringtons var aiziet priekšā viņam un pietiekam daudz citu talentu. Redzēsim, cik daudz viņa atbrīvos Wizardos aizmainīs spēlētājs. Jā. Rekur mums ir arī gada pirmgadnieki. Arī Rīs Šepards man ļoti patīk pirms sezonā. Es esmu pārsteigts par viņu. Daltons Connect 21 koeficients. Saprot, 17. Uzliec vienu naudiņu, tad dabūt 21. Pieregulē acis. 17. 17. Nu labi, ok. Sorry, to 4 koeficienti. Nemalo cilvēki. Anu Zaks īdīs arī ir, bet labi koeficienti īstenībā. Ok. Viss attīstības vaināk nesošais most improved player. Tev ir kaut kāds variants. Nu, man piemēram, es nezinu, grūti vispār izvēlēties. Tur Cunningham daži no Hawks tikko svaigi noslēgto Johnson. Joe Ingles nav? Joe Westbrooks. Es atcerējos ļoti labu klipu atceros, kur bija tāds komiķis. Viņš saulē jau McDonald's, kā viņam bija vārds. Viņš intervijā prasīja otro gadu spēlēja Blake Griffins. Un viņš paprasīja viņam tā kā pirms sezonas tur mēdīja sapulcē, kā tu skaties uz lāstu par Rookie of the Year balvu, kad neviens nekad viņu divreiz nav izcīnījis. Ļoti labi. Ko tu saki par Joviču no Miami? Jā, kā most improved, ka ir potenciāls. Ir otri un trešgadniekiem ir nu, tas, ka liek kaut kādas... Quiklis Emanuels, Toronto Raptors. Diezgan labs kandidāts, es domāju. Viņš nulis spiedienu tai komandai. Visi ķer karodziņu. Zaļā gaisma, visas atslēgas Quiklijam start point guard pozīcijā. Ja veselība būs, tad es domāju, ka viņš būs viens no galvenajiem kandidātiem. Ok, nice. Gada aizsardzības spēlētājs. Rūdīs, Bams Adebayo, Vembenjama. Viktors uzvar savu pirmo. Domāju, ka diezgan vēsti. Laba vērtība šim būtu Čets, es domāju. Jo Oklahoma cīnīsies par titulu šogad. Un, lai bīdītu to narratīvu un kaut kādu tā kā, nozīmi. Jā. Tai visai kobildē, es domāju, ka Čets dabūs balsis arī. Mazais Oklahoma City's stūrīts, žēl, ļoti žēl, ka Hartenšteins ir salauzis roku. Nu, tad jau mēnesis pusotrs ārā. Uzums tā arī ir, viņam ir 5 līdz 6. Viņš jau tāpat nevarēja ārpus sodu laukumu neko izdarīt. Viņam arī nav nekas jādara. Viņam ir jāvāc atlaikušās bumbas, vai jeb, kā mūsu izrāvienu WhatsApp grupā teica, pirmo reizi mūžā dzirdi šo terminu – atlecenis. Tu biji dzirdējis? Atlecenis.
Nē, kaut ko tādu es nebija nekad dzirdēju. Ierakstat komentārā, jūs kādreiz, ja jums ir kaut kāds atlaikušam mumā vai piespēlēji tāds žargons, ko, kas nav tautā pazīstams. Atlecen es nebija dzirdējis. Man žreiz novilcen liekas, kas ir uzlīme. Domā, Aleksam Kruso ir šāns pret Viktoru? Jā. Bet tas būtu riktīgs melnais zirdziņš uz 41 koeficientu. Jā, tāpat kā ir... Es varbūt visu dzīves iekrājums nelikt uz to, bet... mēs arī uz šīm ilgtermiņu likumēm neliksim, mēs liksim uz spēlēm, kas Jā. Ir naktī uz podcastu ierakstīšanu. Bet Evans Moblīs, nu ir Bams Adebayo tikpat labi, varbūt viņš jau arī vairākas sezonas ir apbežots. Tas, ka Gobērs nedabūs vairs nevienu, tur mēs varam bankā likt. Anthony Davis, kurš pagājušajā sezonā manām prātā joprojām labākais, kas bija aizsardzībā. Arī 21 koeficients. Tā kā tās interesants likmītes. Kaut kā tā, tad tavs piks ir? Viktors Vembaņam. Jā, tas ir diezgan tāds drošais variants. Viņš bija pagājušo gadu jau gada aizsardzības spēlētājs, būsim godīgi. Nu, viņš drīzāk, ja viņš būs vesels savā karjerā, viņš faktiski viņam ganīs katru gadu būs jādod. Nu, Gobert Rūdžs viņam paņēma nostuņu. Sastais spēlētājs tur ir Malīks Manks, varbūt Nas Rīts. Nāz jau drušiņ, kad... Likmīts ir? Nāz drušiņ. Nu, grūti jau viņiem saprast drušiņ to startu piecinieku vēl pagaidām. Nu, daudz liek uz... Vai tu uz Westside Connect liks? Mans mīļākais spēlētājs acīm. Tu būtu for... Peytons Pritchards? Es domāju, ka ļoti liels kandidāts. Jā, jā, viņam ļauj izspēlēties dažās spēlēs ļoti labi. Jā. Nu, viņš katrā no tām spēlē arī 30-nieki iegāžu, tā kā tie viņa cipari kaut kā tur būs zolīdi. Reed Shepards, piemēram. Nu, redz, pirmgadniekam tas tāds, es nezinu, vai tas ir gods vai kā, jo tos pirmgadnieks, tā ka viņi ļoti labi sāk spēlēt, viņi sāk laist sākumā. Tad viņš pazūda tās astā spēlētāji, kad viņš ir tik labs, jo viņam uzreiz dod kārtīgi apbržāties, nevis tā daļēji. Ben Simmons. Ben Simmons ir spēlētājs, kurš spēlē... Pagaidām vēl NBA. New Jersey's netos joprojām. labi, ok, MVP. Tavs šī gada MVP. Manuprāt, vadošais Dončič, ne? Jā. SGA, Jokič. Jānīts ar 9 koeficientu. Anthony's Edwards. Jalen's Brunsons. Zions ar 81 koeficientu. Izcila. Nu, jā, nu šķietam ir Lukas laiks, vai ne? Lukam pienācis laiks. Bet viņa kārta. Bet viņa kārta vinnēja titulu vai dabūt to ķeks, ka viņš ir viens no labākajiem spēlētājiem, viņš izcīna NBA. Nu, redz, tā kā Joels Embiids. Drīzāk otrā atbilde. Kā Joels Embiids, kurš izcīna MVP un pasaka, ka viņš nespēlēs vienu spēli pēc otras. Par to ir stāsts. Embiids, kur sezona viņam, ko 9. 10. jau ir? Jā, pieņemsim. Jā. Viņa kārta pienāca uz MVP, un tad vēl divus gadus vēlāk viņš pirms sezonas pasaka, tagad es fokusēšos uz titulu, beidzot. Tā kā what the fuck? Nu jā. Tu darīji visus pirmos savus karjeras gadus. Nu, viņa... Skaidrs, ka Sixer bija pilnīgi autā. Nu, tā kā tajā viņa karjeras sākumā viņa necentās uzvarēt. Bet tas, ka viņš pēc MVP uzvarēšanas un vēl pāris sezonām ir tagad atnācis un izdomājis, ka viņš tomēr tagad izdomājis cīnīties par titulu, nu, tas ir tā bišķiņa ērmīga. Nu, tā. Līdz ar to... Es arī saku, ir pienākusi Lukas kārti par MVP, nerunājot par titulu un tā tā. Ok. Jā. Izņemot Luku, kurš tev vēl patīk? Kas tev ir Anthony Edwards uzrunāt, Jalen's Brunsons? Vai tur tu neredzi? Es neredzu to stāstu, jo tas ir svarīgākais šajā visā. Man patīk SJ. Man atkal liekas, ka viņš tā kā... Viņš 33 un 7. Un viņš jau to dara cik divus gadus jau. Un neviens viņu neliek tajā sarunā iekšā. Bet ja viņa... Man liekas, ka tev ir jāpavada tajā sarunā 3 gadus, pirms tev vispār sāk domāt par tevi. Bet ja viņš būs konstants, tāda konstanta vērtība sezonas laikā, Oklahoma City varēs būt rietumu augšgalā. Es domāju, ka... Novērtēs viņu. Viņš sāks novērtēt. Pagājušajā gadā, ja novērtē, viņš bija tajā top 3 rangā. Nu, kaut kāds Edwards varētu būt interesants tīri no likmju skatu punktu, ka tas koeficients ir diezgan augsts un nu, varbūtība, ka viņam būs jā. Cipari un viņš būs tas galvenais komandas vilcējs uz augšu diezgan augsts. Tā kā, nu.
Un visiem jauniem Bostonas faniem viennozīmīgi arī Jason Tatum var izskatīt 17 koeficients. Mm. Tas ir, tur ir vērtība. Tur ja ir Stefs Karijs aizved fenomenālu sezonu un Golden State tiek top 6, tad 41 koeficients ir kaut kas, ko es skatītos arī. Fenomenāla sezona, tas būtu grūti, bet... Viņš tika olimpiskās spēles izvilka, principā. Nu jā, bet viņš pustālos meti tur. Tie ir NBA pustālie. Starp citu, jā. Nē, nu labi, pasaka to šitam Fournier Batumam, un kas tur vēl trešais bija zem, tā step-back trīņa pēdējā. Smagi. Jā. Gada treners, kopā 2004, Joe Mazzulla. Jā. Es domāju, ka viņam arī iedos... Gregs Popovič. Savas akolādes iedos. Thibodeau, Taylor Jenkins, ir visi kaut kādi varianti, kas var būt. Bet Joe Mazzulla. Jā. Otrās rindas Joe. Sportā ir vairāk enerģijas nekā upe. Gribi iegūt vairāk? Peldi pret strauni. Upe nes savu zolīņu ar visāmi bitītēm. Sports atgriežas mājās. 1-1 LV. Likmīts. Likmīts. Nu, pastāst. Tātad, oficiālais pazīmējums. Īs intro tiem, kas vēl nav to dzirdējuši un redzējuši. Šogad mēs esam uzlādējuši savos 1-1 LV kontos katrs 100 eiro. Tas ir mūsu gada budžets, sezonas budžets. Mēs neliekam ilgtermiņu līkums, tas nozīmē, ka mēs neliekam to, kad Boston izcīnīs čempionu titulu un Jason Tatums būs MVP. Mēs liekam uz spēlēm, kas ir nākamajā vai aiznākamajā dienā. Mēs varam likt kombulīšus, mēs varam savienot tās spēles, mēs varam likt handikaps, punktus, bla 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 bla. 1-1 LV sportsbukā, mēs redzam, varbūt mēs varam atvērt sportsbuku, lai tīri foniņā ir pieejams uz šobrīdi 2729 dažādas līkums, tā ka izvēlēties no kā ir ļoti daudz. Plus sezonas laikā izrāviens WhatsApp grupas dalībniekiem. Jūs varat privāti to iesūtīt mums WhatsAppiņā, jūs varat, nezinu, e-pastā vai caur sostīkliem, caur izrāvienu Instagram droši atsūtīt jūsu kombulu. Tā kā mēs meklēsim gada kombulu. Kombinēto, kombulu sauc. Tas pasās, kas ir kombulu. Kombinētā līkuma, tātad līkuma, kas būs, nu, teiksim tā, vismaz no četrām spēlēm. Pieņemsim, tu esi uzliec četras tur līdz, nezinu, 10 spēlēm vienalga. Un tu no 50 centiem es tur kaut kāds 150 eiro izvilcis, jo tas sareizinās tas koeficentiņš. Tā kā, un gada beigās pa gada kombulu, kurš būs iespaidīgāko iesūtījis, mēs viņus arī apskatīsim. Protams, tas viss ir vārdas, uzvārdas tur nesauksim. Bet, jā, protams, jūs gribat, varēsim arī saukt, bet meklējam to līkmu slipiņu, betslipu. Par gada kombulu, tā kā droši spēlēt. Mums būs arī Excelīts, kur jūs redzēsiet, kā mēs liekam, kur ir simtnieks, kādas likums mēs uzlikām, kur mums ir budžets nav uzlikts. Mēs neesam uzlikuši maksimālo tur likumu, cik mēs liekam katru reizi, bet vienkārši liksim uz sajūtām. Nu, ko tu esi sakombinējis, kas tev pirmās ir? Kas tev pirmās ir? Jā, nu, man liekam ceturtdienas nakts spēles. Es esmu salicis pagaidām to Memphis uzvaru pret Jūtu, Phoenix uzvaru pret Clipperiem. Es raustījos par Milwaukee Sixers spēli, bet izrādās, ka Sixeriem ne Embiids, ne Pauls Džordžs nespēlēšot. It kā pēc pēdējās informācijas, tāpēc uzliku uz Bucks un Indiana Pacers pacels Detroit. Tā kā četras, manuprāt, diezgan... Arī, kur mēs uzreiz arī saliekam, kā izskatās tas betslips. Jā. Kur man tu bija? Phoenix, paga ko? Man bija Memphis uzvar Jūtu, Phoenix uzvar Clippers, Milwaukee uzvar Sixers un Pacer uzvar Detroit. Sports atgriežas mājās. 1-1 LV. Tu uz visiem arī līderiem liec, kas ir uz... Jā, nu palielam. Es cenšos droši spēlēt. Bet jā. Mēs zinām, kā tas var notikt. Jā. Bet uzliec. Galvenais tev uzlikts. Jā. Kaut kā tā, jā. Nu, uz ko tu liec? Okay. Man patīk. Tu uzreiz šaus ārā visu budžetu vienā vakarā mēģinās uzvarēt spēli? Mēs spēlējam atbildīgi. Jā. Jāatcerās, ka mēs spēlējam atbildīgi. Es mēģināšu gadu laikā saprast, kāda ir mana stratēģija, jo pagaidām man nav. Tātad, man pirmā līkme ir Denver, tā ir piekdienas spēle.
piekdien naktī, 5 no rīta, Denveris Nuggets pret Oklahoma City Standards, 225,5 punkti under esēju, jeb zem. Nu, iemestiem kopā, kas ir? Tu joko. Kas ir? Tur būs 1000 punkti tajā spēlē. Nu, bet tad uzlēt slikti. Ļoti vienkārši. Tev ir visas, tev ir visas iespējas. Labi, labi, labi. Un, mācīšos no tevis. Tieši tā. Un Atlantas Hawks Brooklyn's Nets virs 221 punktu likmi. Es liks pilnībā otrādāk. man patīk tos domgājums. Redzēsim. Šis ir mazais kombolīts. Tad es viņā lieku 5 euro, kas ir ļoti tāda, jā, zolīda, manuprāt, likmīte. Un, tā, kur mums ir, jā, Boston Celtics un Atlantas Hawks spēle. Tā, tam. Handicaps Bostonai minus 12. Tur aizies 4 euro. Ko tas nozīmē? Ko nozīmē handikaps? Tas ir, ja viņi, piemēram, vinnē ar 11 punktu starpību, es zaudēju to likmi. Tā kā es, viņu handikaps ir mīnus 12, tad, ja viņi vinnē 13 punktiem spēli, tad tas handikaps ir izgājis. Tā kā tā ir tā līnija, uz cik es varu, piemēram, likt arī uz handikapu uz mīnus 11,5 punkti. Jā. Bet ir mazāks koeficients uzreiz. Šeit tur uzreiz dubultot gan arī savu naudiņu. Ja tev kādi jautājumi, droši jums kādi jautājumi likmēs dodat, tur 4 eiro iet virsū. Jā, tā arī izskatās, 780. Jā, tagad tās mans divas likmītes. Redzēsim, cik lielā sauzēs būsim izbraukuši, vai jau būsim ar... es jau esmu iztērējis vairāk nekā tu pirmajās likmēs, bet kaut kā tā. Būs Excelītis, kur jūs redzēt, kā mums ir iet pa gadu, mēģināsim nenokrist, spēlēsim atbildīgi, spēlējam ar brīviem līdzekļiem. Nu, kaut kā tā. Kas tev vēl ir palicis, ko es iziešu fiksi pierakstiem cauri, kas mums ir palicis neizrunāts, bet manuprāt, pieskārāmies gan arī visam. Kristaps Porziņas divkārtais NBA čempions izklausās diezgan labi. Tev patīk? Jā. Bet tev patīk vairāk, ja tā būtu jebkur cita frančīze? Noteikti, vienozīmīgi. Savu viedokli neesmu mainījis. Tāpēc es pieņemsim neskatījos klipus no šitās gredzena ceremonijas, bet nu, Kristaps saņēma, ja tu redzēji? Jā. Uzvalciņā bija? Nē, viņš bija tā kā... Jā, nu, treniņtērpā. Viņš pēc tam bija uzvalkā. Jā. Nu, jā, zolīdes aģērbies, bet jā. Nu, to klipu es apskatīšos, bet nu, to banneri kā ceļa man būs grūti skatīties, jā. Nu, tad pēdējais interesantie fakti Richard Mann, šo gan varbūt kaut kur jau būsiet redzējuši, bet Bostons Celtics starta piecinieks. Kopsumā šajā gadā saņem vairāk kā 4 komandas. Tad viņu starta piecinieks izmaksā šajā gadā 163 miljonus. Jā. Detroits kopējais komandas budžets ir 136, Orlando Magic 160, San Antonio Spurs 153 un Utah Jazz 146. Jā, bet tas tikai līdzīgi tikai fantasy kaut kādā ziņā strādā, vai ne, ka tu sapiķo lielo naudu. Nu, un tie, kas šitām te maksām dara savas līgas, sapiķo par lielajām zvaigzdēm, tad tu pielasi pārējo klāt. Tieši tā. Tā kā tā. Tā kā tie, kas grib maksāt, tie var izcīnīt NBA titulu. Jā, nu palielam tā ir. Tā ir. Kaut kā tā. Paldies. Klausījāties, skatījāties. Visu. Peace. Sportā. Tavs zaudējums. Ir kāda cita uzvara. Bet kāda zaudējums var kļūt par tavu uzvaru? Sports atgriežas mājās. 1-1 LV.